Esiet sveicināti. Mēs esam atgriezušies Rīga TV 24 ēterā ar digitālās kultūras pārraidi tīkla vīziju. Un šodien mūsu studijā ir viena no šī līdz šim neatklātajām Latvijas online slavenībām, kur ir zinām pasaulē, bet vēl ne tik daudz laba paša mājās. Jauna, radoša personība vada Sandra. Un viņas radošo veikumu un mākslu onlainā ir noskatījušies jau vairāk nekā 6,5 miljoni cilvēku. Par to saruna pēc brīža. Modernas tehnoloģijas, jaunākie gadžeti, lietotnes un jaunu uzņēmumi, ar kuriem Latvijas vārds tiek nests pasaulē. Digitālās pasaules jaunumi un ekspertu sarunas. Katru svētdienu 2011. Tīkla vīzija Rīga TV 24. Atgriežamies pie mūsu studijas viešņas. Sandra, tu esi digitālās kultūras personība tādā platformā, kas saucas Twitch. Mēs tūlīt pastāstīsim mūsu skatītājiem, kā tas notiek ikdienā, ko tu dari, bet kā vizuālais materiāls, īss klips, kas sastāv no trim dažādiem tavas mākslas momentiem, tur onlainā, ko tu dari, un tad parunāsim pēc tās minūtītes ar tevi par to drusku plašāk. Okay. I can't take any breaks, Richie. I have to keep streaming, otherwise I'm not gonna be able to I'm gonna be a starving artist, and this is what is stopping me. I have to somehow keep streaming. It's kind of funny when compliment becomes a meme. But really, I literally, if I could wear less clothes, I absolutely would. It's so goddamn hot. What kind of paper guys are you having? I'm not sure how is it going with the paper around your area. I would recommend you all getting something like 200 gram paper and Wattmann paper is the best paper you could possibly get. It is really smooth, so especially when you're learning, when you're doing a lot of back and forth steps, you're erasing, you're gonna, that paper allows a lot of, you know, screwing up. Un mēs esam atpakaļ tīkla vīzijas studijā un tavā sejā ir smaids. Ceru, ka arī skatītājiem patīk video, kur bija kaķītis, kur bija tu, kur bija māksla. Tātad Twitch, tā ir online straumēšanas platforma, kurā cilvēks uzstāda kameru pret sevi un dara dažādas lietas. Pārsvarā tur cilvēks spēlē datorspēles un mazā stūrītī var redzēt tevi tā kā tādu mazu avataru un tad tu spēlē un komentē, ko tu tur dari. Tu esi izvēlējusies nevis spēlēt datorspēles, un tu to esi arī kādreiz pamēģinājis tā jautrībai, bet tu onlainā pieslēdzies un uzaicina savus skatītājus, lūkoties, kā tu radi mākslas darbus. Nu, īstenībā tam ir višķi garāks stāsts. Es sāku 2013. Garā. Twitch nebija vēl, neviens īsti nezināja, kas tas tāds ir vēl. Un es biju gameri. Es vienmēr esmu bijis gameri, man tā kultūra patīk, un man patīk arī spēles. Un es redzēju Facebookā posti no savas draudzenes, viņa nošēroja linku, saka, nāciet man skarīties, es laivā spēlēju spēles. Man kļuva tik ļoti interesanti, es uzklikoju, un es tajā pašā dienā uztaisīju akauntu un arī sāku strīmot. Es par to īsti nedomāju, neviens īsti nezināja, kas tas tāds ir. Tas viss tā kā saprasts on the go. Procesa laikā. Procesa laikā, jā. Procesa laikā to viss tā kā izzināju. Man vienkārši fascinē tas fakts, ka es kā meitena nevarēju atrast neviens dombiedrs, tā kā, kam patika spēles arī. Es biju tāda melnā vārna. Un te man pēkšņi bija vienkārši grupa ar dombiedriem, kuriem patika tā pati spēle, kas man patīk. Un tas bija tāds brīdis, ka tu ar savu tas bija tāds brīdis, kad ar savu prieku dalies un cilvēki arī reaģē, un tas prieks aug lielāks, un nu vienkārši, nu jā, tā ir grupa ar cilvēkiem, kuri mīl šo mazo tā kā kultūru, un tas bija fascinējoši atrast kaut ko tādu.
Bet tu saki mazo kultūru, jo 2013. Gadā tas tāpat kā tajos laikos, tad, kad tikko radās YouTube, kas ir kaut kāds 2006. 2009. Cilvēki vēl pamazām sāk skatīties kaut ko internetā, cilvēki tur sāk kaut ko filmēt. Tagad YouTube ir otrs lielākais meklēšanas resurss, jo mēs vienmēr, tad, kad kaut ko neprotam darīt, tad vienkārši ierakstam YouTube meklēšanas lodziņā, un tur ir vesela virkne cilvēku, kas to, ko mums gribas saprast, kā to vajag darīt pareizi, tur atskrūvēt, saskrūvēt, uzcept vakariņas, ja? Tad tur jau ir tutorial, tad Twitch tajā brīdī 2013. Gadā tikai sākās, un cilvēki straumēja un rādīja, kā viņi spēlē vienu vai otru datorspēli. Tad šobrīd mēs jau pagājušajā raidījumā arī stāstījām, ka bija, piemēram, PUBG lielais festivāls Berlīnē ar balvu fondu 2 miljoni, un veiksminieki tur aizbrauc komandas mājās ar 400 tūkstošiem vienkārši par to, ka nospēlē foršu datorspēli. Jā. Šī kultūra ir ļoti strauji izaugusi. Jā. Kā tagad tu jūties tajā pašā vidē, tev ir 6,5 miljonu cilvēku noskatījušies tie pēc statistikas. Tev ir vairāk nekā 100 tūkstoši subscriberi. Tātad cilvēki, kas katru dienu zina un saņem ēpastā ziņu. Sandra, jeb kā tu esi tur tajā pasaulē, Miss Cookies, ir pieslēgusies tiešraidē, un viņi nāk skatās un palūkojas, ko tad tu zīmēsi šodien, ko tad tur viņiem teiks. Tā ir fantastiska sajūta, ka tu vari runāt ar tādu cilvēku skaitu, vai ne? Nu, jā, cīreiz ir tāda sajūta, ka tu runājies pats ar sevi, ka viss ir tikai monologu process. Nu jā, nav tā sajūta personīgā, bet tajā pašā laikā. Nu, man ir grūti tā kā spriest, jo pēdējos 5 gadus es visu laiku runājos ar monitoru. Nu, man nav tā sajūta, ka es runājos ar simtiem cilvēku. Vairāk pēc manas iekšējās sajūtas, man liekas, es rādu tādu atmosfēru, ka esmu atteicinājis savus labākos draugus pie sevis uz mājām uz tēju, un mēs sēžam, un mums ir siltas sarunas, un mēs tā kā jauki pavadam laiku. Jo vairums cilvēku, viņi vienkārši skatās. Īstenībā tā grupa, kas ļoti aktīva katru dienu čato, un tā kā ar kuriem sanāk sadraudzēties, viņi ir daudz mazāka. Un tad tiešām rodas tā sajūta, ka tie ir kaut kādi draugi, kaut kāda otrā ģimene. Tā, nu, tā kaut kā. Paskatāmies uz šo no tās puses, nu, kā es, kurš cilvēks pirmoreiz iet Twitch platformā, uzraksta internetu pārlūku lodziņā twitch.tv, atver kaut ko un ierauga, ka tur ir viena ļoti jauka, simpātiska dāma. Tu absolūti, kā izrādās, ne, es vienīgā no Latvijas jauniem cilvēkiem, kas šo te Twitch platformu izmanto, bet manuprāt, ka tu esi viens no tiem, nu, tā kā vadošajiem pārstāvjiem tajā visā. Kas ir tie pārējie no Latvijas? Vai tu viņu zini, vai jūs esat dzīvajā satikušies kaut kur te Rīgā kādā klubiņā? Nu, man vispār ir ļoti interesanti, kāda latvieša darbojas Twitchā, un es mēģinās ar visiem sadraudzēties, un mums ir bijuši pat kopīgi projekti. Un jā, mēs esam tikušies, tikko bija Hypertowns, Rīgā notika gaming pasākums, un tur es satiku visus YouTubers un arī streamers. Tā kā. Tas ir forši satikt savējos, jo tas darbs, ko mēs darām, ir ļoti tāds vientulīgs, mums nav tā sajūta, ka mums ir kolēģi. Un tādos pasākumos, kad tu satiec, es saprotu, ka tomēr ir tas komandas gars vienalga, nu, ka mēs darām līdzīgu darbu, un mums ir daudz par ko runāt, tā kā daudz kopīgi tēmu. Tas ir tas community, un viņš eksistē, un jūs tiekaties, jūs arī sačatojaties? Problēma ar streameriem ir tāda, ka vispār streamošana ir dzīves stils. Tas nav vienkārši darbs, ko pāris stundiņas padara. Man liekas, ka cilvēks, kas izvēlas streamošanu, ir tās diezgan noslēgts. Tas vientuļnieka tips droši vien, bet kuram vienalga gribas ar cilvēkiem kaut ko pastāstīt. Un dēļ tā draudzība un tā biežā tikšanās, man liekas, ir nu, sarežģīta. Viņa nav prioritāte. Okay. Tu izvēlējies tātad gleznot, nevis spēlēt datorspēles. Kas bija tas pamudinājums? Kas ir tās lietas, kuras tev mudina, nu, tā kā izvēlēties vienu vai otru priekšmetu, dabas skatu, ko tu gleznā? Nu, sākumā es biju gamera. Es neesmu talentīga gamera, bet
Man ļoti patīk spēles, tikai man bija tāds passion, es arī iedvesmu spēlēju. Bet vienā brīdī, nu, man patīk attīstīties kā personībā, man tas ir svarīgi. Un tad es vienā brīdī katru dienu spēlējot spēles, rodas, nu, sākas tā sajūta, ka intelektuālā kaut kāda drive pietrūkst. Un māksla, es vispār, māksla tas ir mans DNA. Es zinu, ka tas ir tas, kas būs ar mani visu mūžu, bet es nezināju, kā es varu to pavērst par darbu, un es nekad arī neplānoju. Ja man liekas, tas ir tā ideālistiski domāt, ka varētu... Nu, man tā nelikās, ka es kādreiz kļūšu par komerciāli veiksmīgu mākslinieku. Tāds nebija plāns, bet kā sanāca, es gribēju izcelties tajā visā kopienā starp geimeriem, un kā es varēju izcelties. Vienīgais talents, kas man bija tā kā zīmēšana. Un tad es redzēju vienu meiteni, kura starp spēlēm, starp mačiem League of Legends, tas tā kā bišķi nelegāli platformā, ja viņa tobrīd bija tikai par un ap spēlēm. Viņa spēlēja dziesmas saviem, uz ģitāras dziedā un spēlēja dziesmas saviem skatītājiem. Un man tas ļoti iedvesmoja. Es paņēmu to pašu ideju, ka man ir zīmēšana, un es sāku kaut ko līdzīgi darīt. Katras tiešraides beigās es taisīju konkursiņu un vienu skatītāju zīmēju. Un tajā brīdī tas kļuva tas moments, ar ko es atšķīros, ar ko man sāka asociēt. Mani sāka asociēt tā meitene, kas zīmē. Un tad gada laikā man bija ļoti League of Legends, es viņu vienā brīdī... Nu, es tik ļoti viņu slikti spēlēju, un man pazara visu iedvesmu viņu slikti spēlēt, ka es vienkārši sāku glaznot to spēli. Un tas bija pretlikumīgi platformas tā kā pret noteikumiem. Jā. Bija tāds moments, ka ja taisa mākslas darbu, kas ir iedvesmots no konkrētās spēles, tad it kā vēl var. Un vienā brīdī, pusgaru, man bija tāds pārējais posms, kad es vienkārši sāku glaznot spēles. Nevis viņas spēlēt. Un tas kļuva par manu tādu atpazīstamības simbolu. Sandra, pastāsti, tu to dari acīm redzam profesionāli. Tev bijuši arī video, kur tu māci cilvēkiem, kā gleznot, izmantojot to pašu Photoshop vai vēl kaut kādas tādas digitālās lietas. Tu to mācies, tu esi studējusi Mākslas akadēmijā. Kā tā māksla ir pie tevis atnākusi? Es vispār pabeidzu Rīgas dizaina mākslas vidusskolu. Tur es visas ABC pamatus mākslā esmu samācījusies. Un, jā, es arī mākslas akadēmijā mazliet nomācījos, bet nu, tur neaizgāju. Tā kā pamati man tie ir. Un, tos pamatus, es uzskatu, ka tikai pamatus droši vien, ka mākslā var mācīt. Vispārējais ir tāda filozofija. Un man izdevās strādāt kopā ar Adobe projektu. Viņiem bija Twitchā kanāls, kur viņš bija ļoti tēmēts uz tieši izglītību. Un pusotru gadu es ar viņiem sadarbojos, un man bija divreiz nedēļā ar viņiem tiešraides, un es tur tiešām mācīju. Mans uzdevums bija mācīt, man bija reiz nedēļā skola. Bet Twitch, tas ir forši. Tu tur, par to mēs parunāsim drusku vēl arī par to, kādā veidā tu tur komercializē visu šo te pasākumu, bet vai tevi nekad nav vilinājusi iespēja, ka tu tagad, tu esi būtībā zvaigzne, vai tu gribētu būt zvaigžņu skolā un mācīt bērniem to, ko tu mācīji saviem sekotājiem skatītājiem? Zvaigžņu skolā? Jā. Ja tāda būtu. Jā, kāpēc ne? Nē, tas būtu ļoti interesanti. Ja man liekas, ka tiešām man ir daudz dažādu ideju un daudz pieredzes. Jo, kāpēc es jautāju šo te, lai mēs pārējātu uz nākamo tēmu, tādu nosacīto, tad pirmkārt tev ir tava atpazīstamība digitālajā pasaulē, tev ir tavas zināšanas, un jautājums, kā šo te digitālo kapitālu monetizēt. Twitchā tas ir skaidrs, cilvēks, kas abonē tavu kanālu, nu, tu saņem mēnesī kaut kādu naudiņu. Piedod nepieklājīgs jautājums, vai tu, kā skaista jauna dama, vari iztikt? Vai tu dzīvo no cilvēku žēlastības, vai tu dzīvo no savu mākslas darbu pārdošanas, pastāst par to vairāk, jo noteikti mūsu skatītājiem tas ir interesanti. Twitchā ir sava kultūra, un man liekas, tādā ziņā viņa ir bišķiņa progresīvāka nekā citās vietās. Mūzikas industrija ir, man liekas, labs piemērs. Piemēram, kā mūzikas industrijā nav iespējams nopelnīt naudu, viņam ir ļoti grūti. Un ir tāda lapa, kas ir parādījusies Bandcamp, kur
kur mākslinieki vienkārši liek savus albumus un par ziedojumu var jebkuru naudu pats cilvēks izvēlās, viņš var nopirkt. Un, tā kā, tas ir risinājums, piemēram, mūzikas industrijā, kā content creators var nopelnīt. It kā tā ir žēlstība, bet no otras puses... To ar šo žestu, ka tu nopērci to skaņdarbu, tu atbalsti mākslinieku, vai ne? Nu, ir tāds moments, kad patērētājs, viņš ar prieku atbalstīs to, ko viņš mīl. Tā nav žēlstība, viņš vienkārši... Protams. Par cik viņam tas kaut ko dod, viņam patīk tas, ko tu veido. Un tas, piemēram, manas tiešais vai nu nomierina, vai iedvesmo, vai nu kaut kādu... Nu, kaut ko viņam dod tās tiešais, un tas nozīmē, ka viņam ir tā motivācija tā kā to atbalstīt. Tas nenozīmē, ka ir žēlstība. Tā ir vienkārši cita kultūra, kas īstenībā ir, man liekas, bezmazliet demokrātiska, tā kā iedod patērētāju rokās, kurš kontents tā kā uzaugs un plauks. Tas viss ir tā kā cilvēku rokās, jo... Nu jā, nav iespējams nopirkt kaut kādu reklāmas kampaņu, un tu būsi tagad augšā. Jā. Cilvēki izvēlās, un īstenībā tas atbalsts īstenībā ir sava veida mīlestības. Tas nav vienkārši, tie nav vienkārši 5 eiro, tā ir mīlestība, ko tev dod. Un dēļ tā tas ir ļoti vērtīga apmaiņa. Vēl par to, kādā veidā Twitchā tas notiek, nu tā kā tradicionāli, piemēram, nu es varētu izveidot šādu krekliņu kolekciju ar dažādiem vienradžiem, startup tēmā, viss ārkārtīgi feini. Tev ir tavi mākslas darbi, kurus var iegādāties uzdrukātus uz dažādiem priekšmetiem, vai ne? Nu, ne tā kā īsto bildi pasūtīt, ko arī var, protams, izdarīt, vai ne? Bet apdrukāt ikdienišķus priekšmetus ar tavu mākslu, pareizi? Jā. Vai tas šobrīd pie tā, ka tev ir vairāk nekā 100 tūkstoši sekotāji, kas zina, ka tu esi? Vai tas kaut kādā veidā aug? Vai tu var teikt, ka no sākuma posma, kad tev tas tā neeksistē, nu, tad kad jūti, ka tur ir kaut kāds nenormāls vai nu trakšanas vai nu arī ārkārtīgi masas? Nu, ar to mākslas pārdošanu tā, ka tas nekad nav bijis mans fokus. Mhm. Man patīk būt brīvai, nevis kaut kādā reklamēt savus produktus visu laiku. Bet cilvēki dabīgā veidā viņi uzzina viņi skatās un viņi ir tāds moments vispār par gleznošanas tīpaši oriģināliem. Varbūt, ka tie paši cilvēki viņi nekad nenopirkt oriģinālu mākslas darbu, bet fakts, ka viņi piedalījās procesā un redzēja tapšanu un redzēja tās emocijas, manas stāstas par to darbu, viņiem izveidojas pašiem attieksme un dēļ tā viņi grib vēlas nopirkt to darbu arī. Bieži ir tāds moments, un, nu jā, un man ir vienkārši kā opcija, lētāka opcija, print stores, kur var tiešām apdrukātas priekšmetus ar tiem pašiem mākslas darbiem. Tas viss ir domāts tiem cilvēkiem, tiem dažiem cilvēkiem, kas tā kā vēlētos. Kas kaut ko tādu grib. Mēs tuvējamies redījumu un sarunas beigām. Man tev ir pavisam viens un ļoti īss jautājums. Pastāsti, tev ir šis te ekrāna vārds Miss Cookies, Miss Cepumiņš. Mm. Kā tas radās? Bet ļoti īsi. Man nepatīk cepumi, un es kādreiz spēlēju Miss Fortune League of Legends, mīļākais čempions, un tas ir tā kā spēlēšanās ar ļoti to. Labi. Tātad no joka izauga kaut kas, kas tagad ir patiesībā tavs zīmols, jo tavu īsto vārdu zina tikai tiešām draugi, savukārt tavu Miss Cookies ir redzējuši 6,5 miljonu cilvēku. Nu, man īsto vārdu arī zina. Kas ir lieliski. Mēs atvedamies no mūsu skatītājiem šobrīd. Mēs sakam paldies, ka pieslēdzāties Rīga TV 24 un tīkla vīzijai. Nākamajā nedēļā mums būs saruna par startupu ABC. Kas tad ir jaunu uzņēmums, kas ir akcelerators, kas ir investīcijas. Par visu to šeit saruna tīkla vīzija Rīga TV 24 jau nākamajā svētdienā 2011.